Moldovas konstitucionālā tiesa vakarā ir nolēmusi apstiprināt 20. Oktobra referenduma rezultātus, atgādināt šajā referendumā par valsts virzību uz Eiropas Savienību. Rezultātu izšķīra mazāk nekā 0,5% balsu, proti 749 tūkstoši atbalstīja šādas izmaiņas konstitūcijā, 739 tūkstoši bija pretā, tad no 1,5 miljona vēlētāji tikai 10 tūkstoši izšķīra šo rezultātu. Tas dažiem deva pamatu apšaubīt šos rezultātus, taču konstitucionālā tiesa ir lēmusi, ka tie ir likumīgi un atzīstami, līdz ar to šis stāsts būtībā ir beidzies un noslēdzies. Savukārt, runājot par priekšvēlēšanu gaisotni šeit ielās, šodien pastaigājām arī nedaudz pa Kišiņevu, var redzēt dažas aģitāciju teltis, ir dažviet ielās izvietot arī plakāti, bet kopumā tāda pamatīga priekšvēlēšanu aģitācija ielās nav jūtama. Arī televīzijā lielākoties, paskatoties vietējos kanālus, šķiet vīna reklāma ir vairāk nekā politisko. Tiesa, ļoti daudz dažādas kaislības notiek interneta telpā, sociālajos tīklos, dažādas arī provokācijas, gan mēģinājumu uzrunāt vēlētājs, gan provocēt, un šokar burtiski pirms dažām stundām arī tika izplatīti internetā dažādi apgalvojumi, ka it kā aicinājumi pirkt balsis Maija Sandu atbalstama, ka arī draudi žurnālistiem ar draudiem pieprasīt būt labvēlīgākiem pret pašreizējo prezidentu Maija Sandu komandu noraida jebkādu saistību ar šiem incidentiem, tās esot provokācijas. Tālūk šeit tā priekšvēlēšana gaisa, un cilvēkos jūtams arī tāds neliels saspringums, ir dažādas konflikti, arī vairāk sociālajos tīklos tiek pārmetumi tiem, kas iepriekš atbalstīja kādu no citiem kandidātiem, ka viņi ir pārdevuši savas balsis un tam līdzīgi. Savukārt, pašu pirms šīs kampaņas liela cerība tika likta tieši uz kandidātu debatēm. Jau pirmās vēlēšanu kārtas vēlēšanu naktī pašreizē prezidenta Maija Sandu aicināja otrās vietas ieguvēju Aleksandru Stojanoglu izrunāt visus Moldovai svarīgos jautājumus abu kandidātu debatēs. Viņš arī uzreiz piekrita šādai te sarunai un debatēm, taču pēc tam sākās dažādas ķibeles. Pirmkārt, jau abas puses nevarēja vienoties par abiem pieņemamu moderatoru. Stojanoglu piedāvātais moderators, kāds žurnālists ar pretinīgu reputāciju, nebija pieņemams Maija Sandu komandai. Savukārt Stojanoglu kategoriski atteicās un arī nepiedalījās sabiedriskās televīzijas rīkotajās debatēs. Uzskata, ka sabiedriskā televīzija pārāk simpatizē esošajai varai. Galu galā kandidātu kopīgās debats tika rīkots neitrālā teritorijā, nacionālajā pilī, un notika tādā īpatnējā formātā, kad bez moderātora vienkārši kandidāti iztaujāja viens otru, un katram bija dots konkrēts laiks, viena minūte jautājumam, divas minūtes atbildei, pēc tam vienkārši atslēdzot mikrofonu. Zināmā sabiedrības daļā šāds debats sagādāja vilšanos, bet kā šo notikušo vērtē viens no Moldovas sociologiem, šodien ar viņu pārunājām, noskatīsimies, kas viņam bija sakāms. Manuprāt, debates nesasniedz savu mērķi tajā ziņā, ka nevienam no kandidātiem neizdevās pārliecināt vēlētājus ārpus sava atbalstītāju burbuļa. Viņi tikai pārliecināja savus atbalstītājus, kuri jau tāpat bija viņu pusē. Turklāt tās bija organizētas ļoti dīvainā veidā. Tās neatklāja kandidātus no kāda nezināma leņķa, tās nenostādīja nevienu kandidātu neērtā pozīcijā, lai liktu viņam improvizēt vai atklāties. Tādēļ katra puse saskatīja to, ko gribēja saskatīt. Jā, ģirta atminām Moldovas prezidenta vēlēšanu pirmo kārtu un šo referendumu, ko jau pieminēja par valsts virzību uz Eiropas Savienību, to aizēnoja dažādie balsu pirkšanas skandāli, vai arī pat labam tiek saņemt ziņas, ka šādus gadījumus varam gaidīt arī šajā vēlēšanu otrajā kārtā. Jā, šādas ziņas tiek saņemtas un šeit uzreiz jāuzsver, ja politiskā kampaņa ir tāda salīdzinoši nejūtama ielās, tad ielās ļoti jūt policijas kampaņu, gan ielās, gan medijos. Policija dažādos veidos izplata paziņojumus, kuros atgādina Moldāviem par to, ka pa balsu pirkšanu draud 3000 eiro mūsu naudā rēķinot naudas sots un cietumsots, savukārt par savas balsu pārdošanu aptuveni 2000 eiro naudas sots, un šie paziņojumi tiek izplatīti visdažādākajās
visdažādākajos veidos, gan televīzijā, gan īziņās cilvēkiem, gan boti zvana uz parastajiem numuriem, džingli sabiedriskajā transportā un veikalos ļoti aktīvi cilvēkiem tiek atgādāts balsis nepirkt un nepārdot un par šādiem gadījumiem ziņot policijai. Par spīti visiem šiem atgādinājumiem, tam, ka policija regulāri rīko dažādas aizturēšanas un kratīšanas, joprojām pienāk signāli un jāatceraties pirms pāris nedēļām, pirms pirmās kārtas mēs ziņojām par kādu žurnālistu eksperimentu. Nu, izrādās, ka ir bijis vēl viens arī eksperiments un tas vakar tika publiskots un tas uzrāda, ka balsu pirkšana, diemžēl, joprojām turpinās, neskatoties uz visām šīm policijas aktivitātēm. Runājām arī šodien ar vienu no šī eksperimenta organizatoriem, mediju vadītāju un lūdzu viņus teiktais. Galvenais pārsteigums bija, ka tā sauktais šora tīkls turpina darboties, nauda no Maskavas turpina nākt un cilvēkiem joprojām tiek maksāts un noteikts, par ko balsot. Daudz, kas tika darīts no drošības iestāžu puses pēc tam, kad publicējām sava pētījuma pirmo daļu. Policija katru dienu informē par to, ko ir paveikusi, taču šora tīkls izrādījies lielāks nekā visi sākumā domāja. Un tas ir liels risks, ka balsis tiks kompromitētas. Kas attiecās uz kandidātu izredzēm, socioloģiskās aptaujas šeit ir, bet, nu, jāatceramies pieredzi no pirmās vēlēšanas, kāds īsti uz to pusēties nevar. Šobrīd aptaujas rāda nelielu pārsvaru Maijai Sandu, aptuveni 40%, savukārt viņas konkurentam Aleksandram Stojanoglu aptuveni 36%. Taču aptaujas arī rāda lielu daļu, aptuveni 20 vai vairāk procentus neizlēmušo, tā ka visticamāk rezultāti izlems šie neizlēmušie, kuram kandidātam par labi viņi noslēgsies, to mēs redzēsim svētdien.